Laikam jau tagad ir tāds brīdis pienācis mūsu valstī, kad ir lietas, kuras ir jāuztver personīgi. Visi mēs cenšamies būt ļoti pašpietiekami, neatkarīgi, brīvi un tā tālāk. Bet nu, šis ir brīdis, un 2. Oktobris būs brīdis, kad vajag personīgi kaut ko izdarīt. Un izdarīt kaut ko valsts labā. Un, ja jūs jautātu, ko es varu izdarīt, vai ko jūs katrs varat izdarīt savas valsts un savas nākotnes vārdā, tad varbūt tieši šis ir tas brīdis, kad ir jādodas balsot un jāsaprot, ka tieši tā viena tava balss var būt ļoti izšķiroša, ļoti nozīmīga. Un tālāk jau par ko, tad, nu, protams, esat kritiski, esat gudri, esat saprātīgi. Mēs bieži vien kaut ko izvērtējam pēc vizuālā, ja? Patīk seja, nepatīk seja. Sejas varbūt dažādas un jādomā, kas slēpjas aiz tām sejām un kas ir varbūt vairāk jāieklausās vārdos un gan rakstītajos, gan izteiktajos un jābūt kritiskiem un jāvērtē un jāanalizē. Un kas vēl, manuprāt, tas ir ļoti labs šobrīd tāds sarunu temats arī draugu lokā un ģimenes lokā. Jā, manuprāt, tagad runāt par politiku ir diezgan moderni un esat moderni un runājat un domājat par to. Kas tad vēl? Jā, noteikti, ka ne jau visi tad neapzinīgie, kas neesi, ir arī apzinīgie. Tad apzinīgajiem es novēlētu vēl paņemt 4, 5 un 10 līdz un veicināt to, lai mēs tiešām, lai mēs balsojam, jo galu galā, no cik tad ir to lietu, ko mēs izdaram kā pilsoņi, veicot savu pilsoņu pienākumu. Mums nav daudz šo pienākumu, bet šis pienākums iet uz vēlēšanām un piedalīties ir mūsu svēts pienākums, kam jātop vienkārši par ieradumu, ņemat bērnus līdzi, lai viņi redz, ka vēl pēc gadiem, lai arī viņi zinātu, ka balsot un iet uz vēlēšanām ir tā normāla lieta. Tas ir jādara, jāmeklē iemesli, lai to izdarītu, nevis ieganst, lai to nedarītu, arī tad, ja jūs varbūt šajā dienā neesat valstī. Balsosim par Latvijas nākotni un būsim atbildīgi.